Ar Ludzas mūzikas pamatskolas audzēkņu muzikāliem apsveikumiem Ludzas novadpētniecības muzejā atklāta mākslinieka Pāvela Stapcava gleznu izstāde, kurai dots nosaukums Latgales krāsas. Daļa no mākslinieka gleznām paralēli skatāmas arī Jura Soikāna Ludzas mākslas skolā. Darbi ir, gleznu ir daudz. Protams, ka cilvēkiem tas ir jāredz. Gleznām nevajadzētu ilgi glabāties darbnīcā, un tālūk ir sanācis, ka izstāde ilgi sevi nelika gaidīt. Un tagad ir atvērta vienlaicīgi gan Ludzas mākslas skolā, gan šeit. Tāda ideja man radās, jo man bija piedāvājums gan no viena, gan no otra. Rīkot viņas dažādos laikos nevisai. Tāds lūk eksperiments – izdarīt visu reizē. Izstādes Latgales krāsas gleznās galvenokārt attēlota Ludzas un Rēzeknes apkārtne dažādos gadalaikos. Kā atzīst uzrunātie izstādes apmeklētāji, šīs gleznas ikdienišķo vidi sev apkārt liek ieraudzīt un iepazīt citādākā veidā. Ludza patīk, sevišķi tā Ludza tik skaista. Es nezināju, ka viņa tik skaista. Nu, vispār patīk, jā. Varbūt mākslinieki palīdz mums ieraudzīt kaut ko skaistu? Jā. Tieši tā, ej garām pa to ceļu, pa to ietvi, ej garām kaut kādai mājai, nu, it kā skaisti, it kā jā, it kā nē, nu, varbūt padomāšu, jā, a šeit uzreiz parādās skaista māja, laba daba, slabš brugis, izcīni. Līdztekus ainavām daudzās gleznās ir redzami bērni. Pāvels Stapcavs atklāja, ka tie ir viņa mazbērni, jo tieši viņi ir tie, kas nereti mākslinieku iedvesmo uz jaunu darbu tapšanu. Tagad man ir 4 mazbērni, kā es jokoju pilnpiedziņa. 2 puikas un 2 meitenes, viņi iedvesmo. Protams, ir ļoti grūti viņus uzzīmēt. Viņus pat nofotografēt ir grūti, jo visu laiku viņi ir kustība. Tāpēc šie portreti lielākoties ir zīmēti no atmiņas. Šī tēma nav izsmeļama. Man liekas, ka šeit ir vēl ko censties. Man visvairāk patika gleznas ar bērniem, jo viņas, man liekas, tādas dzīvākas un atraktīvākas. Bērni paši par sevi viņi dzīvāki. Vienmēr saka, ka fotogrāfijās bērni ļoti labi izskatās, pieauguši, kaut ko mēģina tēlot varbūt, bet bērni viņi neko netēlo, viņi tādi, kādi ir, tādi viņi ir. Izstāde Latgales krāsas Ludzas novadpētniecības muzejā būs skatāma līdz februāra nogalai. Tā sekos Pāvela Stapcava drauga, mākslinieka Nukzara Paksādzes gleznu personāla izstāde.